Lūdzu, sievas māte, lūdzu. Svētkus svinēt mēs protam. Cauri laiku laikiem, dienām un naktī. Dziedot dziesmas Daugavmalā. Kas tas bija? Kas tie par klaunciem? Lūdzu, te kaut kas! Akmeņi sitas pa mašīnām sapakš. Lepnā limuzīnā vizinoties pa putekļainiem ceļiem. Māmiņa! Uzrāpies uz krāsnes! Silmečos krāsnes spridzināt. Lai lustīga svinēšana kopā ar Latvijas televīziju.